visas skaidrs, smulsējies likā uztais. Jā. Interesants jā, spēle. Jā, noteikti, jā. Tas priekš mums viss. Tik labi, superīgi. Tās emocijas apkārt vienkārši fantastiski. Visi jau to spēks ir iztērējuši. Gan Džeka laukumā atstāja, gan mēs tribīnēs, jo Slovāki bija pārspēkā. Bet mēs parādījām, uz kuru vārdu Davīzes nāk. Šī bija ļoti svarīga uzvara mums, ļoti svarīga. Un mēs ļoti daudziem aiztaisījām uciciet, jo ceturtajā fināls vēl projām ir dzīves. Un mēs viņus pārkliedzam. Nē, paldies, puiši, par spēli. Tiešām paldies. Paldies par sviedriem. Paldies par asinīm. Un paldies par šiem svētkiem. Es teicu, ka vajag atbalstīt. Brāļi un māsas, šis ir tas brīdis, kad 200 Latvijas līdzjūtēji sastita 9800 slovākus ar sirdi, ar asinīm un par sarkanbalu sarkano. Un paldies tiem vīriem uz ledus visiem, visai komandai, sākot ar treneriem, spēlētājiem, fizioterapiem un menedžeriem. Latvija aizies! Par tevi jādomā! Tas salabot.